spēlētājs laukumā ar 24. Numuru labajā malā 99. Gadā dzīvīs Uvis Strazdiņš. Ogrim Jandom kluba spēlētājs. Kurmēns. 10-11. Uvis Strazdiņš iegāja kā otra līnija, piesaistīja vienu aizsargu un ļāva brīvāk tikt metien pozīcijā. Nu, kā redzam šo epizodi. Čepūriņš vairs nedrīkstē nākt pretī Kurmēnu. Nē. Handbola kluba Vaiņode. Viņš ir kopā ar komandu trenējis un arī, protams, tagad tribīnē. Kurmēns. Klasisks. Viņam raksturīgs. Balsta metiens. 12-14. Mandas un Plotskas Orlen Visla. Radovskis, Kurmēns, teicams. Balsta metiens. Viņi labi atceras, kā Artis var iemest. Gaķevs, Kurmēns, atkal vārtu pārliknis un šoreiz gan Saroka dabū bumbu. Kovaļevs, Saroka, virsū. Atkal Ignatjevs paspēja atgriezties aizsardzībā kopā ar Kurmēniskis vidū. Nu, Vaļūlins spēlē uzbrukumā. Tas tāds rezerves variants un Raitis Puriņš. Nu, jādot uz ātro. Kurmēns pats pabeidz uzbrukumu. 17-24. Raitis Puriņš rāda uz Igoru. Nu, vajadzētu tā iedot Igoram, debitantam, lai viņš iemet. Ne, nu, Varbūt arī vajadzēja, bet nu, pareizi vien darīja, kur mēs gāja līdz galam un guva vārds. Krietni vairāk kā puslaika. Gormanos šoreiz mazāk. Un trešie vārti Uliem Strazdiņam. Skaisti izspēlēts uzbrukums. Sadarbība gaiss. Strazdiņš precīzs arī. Šoreiz trīs gūti vārti debitantam. Spēlētāji jau spiež rokas citam. Mūs arī apsveic Krieviju ar uzvaru. Pelnīt uzvaru 27-19, bet nu, kopumā domāju, ka nebija nemaz tik bēdīgi, kā varbūt izskatās uz tablo, ņemot vērā visus